Re, viss ēters ir te! Satikušies Ziemassvētku laikā pianists Andrejs Osokins un orķestris Rīga vedīs klausītājs muzikālā ceļojumā uz Ziemeļameriku. Tas sāksies ar ieklausīšanos izsmalcinātā dialogā starp klasiskās un populārās mūzikas elementiem amerikāņu komponista Džordža Geršvina koncertā klavierēm un orķestrim pianista Osokina izpildījumā. Koncertā skanēs arī Leonarda Bernsteina, meksikāņa Arturo Markesa skaņdarbu un populāras Ziemassvētku melodijas. Un vairāk stāst mūsu kolēģi Ilze Strenga. Tas viss ir svarīgs, lai uzburtu, varētu teikt, liela pilsētas Ziemassvētku, kur satiekas ģimenes, kur satiekas cilvēki, kurš mīl viens otru, kur satiekas bērni, kur visi ir kaut kāda tāda mazdrusciņa haosa, bet tajā haosa rodas burvība. Tik dēlaini Geršvina koncerta klavierēm un orķestrim atmosfēru uzbur pianists Andrejs Osokins. Viņš pats ir dzimis Ziemassvētku laikā un atkal sev gatavo jaunu dāmu. No 5. Decembra programmām viena ir kopā ar orķestri Rīga. Un tā jau ir tradīcija. Viņš arī ļoti piestāv, man liekas, Ziemassvētku laikam. Tāds labs, laba kombinācija starp klasisko, starp džēzi un starp arī tādu labu noskaņu. Labu pozitīvā nozīmē labu izklājumu. Geršvina klavieru koncertā melodijas izdzied klavieris. Un orķestras virtuozi atsauc un klasiskās mūzikas pianists maina savu klavieru taustiņu piesitienu. Geršvins, kad viņš rakstīja tādu klasiski akadēmisko žanru kā klavieru koncerts, viņš gribēja kļūt arī tāda kanona, klasisko komponistu kanona. Un tāpēc tur vajag arī ļoti daudz kas no romantiskas mūzikas, no skaista toņa un tā un frāzējuma. Bet arī džeza enerģija, sinkopas, kaut kāda tāda deiska stihija. Klausītāji baudīs koncertā arī nelielu izlasi no cita ievērojuma amerikāņu komponista Leonarda Bernsteina darba Mesa un arī mūziku karstos latīno ritmos. Šo skaņdarbu spēlējām, es uzreiz redzu, ka kādas tās fiziskās kustības, pilni ķermeņa kustības, kādas tur ieliktas iekšā, ka tur ir tās nevis asās, bet tādas plūstošās, maigās, tādas elegantās ķermeņa kustības, kas ieliktas arī šinī mūzikā un arī tas temperaments. Mūziķi šī gada koncertēšanas iespējas atceras ar laimes sajūtu, jo katrā koncertā ir bijusi vēlme parādīt pašu labāko, ko mēģinājumi mūs sagatavojuši. Šī stunda vai divas stundas ilgs koncerts, tā ir tāda dveseles meklēšana un arī kaut kāda veida tu vari izmainīties, arī varbūt pilnveidoties. Cilvēki ir izsākuši pēc kaut kā tāda iepriecinošana, varbūt aktīvāka un dzīvespriecīgāka. Koncerti tiekamies Ziemassvētkos, ielūdz Andrejs Osokins un orķestris Rīga izskanēs 22. un 26. decembrī VEF kultūras pilī. Ilze Strenga, Normunds Šķirkste, Latvijas televīzija.